Pavasarīgi, vasarīgas, priecīgi nebēdnīgas dziesmas par putniem un dabu bērnu vokālajai grupai Dzeguzīte uzrakstījis maestro Raimonds Pauls. Šodien klajā nāk jaunais albums putnu dziesmas ar Guntera Rača vārdiem. Tur ir Latvijas dziedošie putni pietiekamā daudzumā, bet ir arī eksotiskie. Teiksim, pingvīni, kas arī skaitās putni, un to mēs mēģināsim dziesmā noskaidrot, vai tad pingvīni prot lidot, vai viņi ir putni vai nav. Tāpat arī pelikāns, diezgan kolorīta, manuprāt, versija sanākusi ir. Es ļoti labi atceros, ko nozīmē bērniem rakstīt tajos gados. Ja? Kad es vēl biju jauns, vēlas nezinu, kas tie bija pagadiem. Šodien jau viņam ir jau saskatījušies tos mobīlos, visu tos ritmus, visu tos dejas, un viņam visam ir skaidrs. Vai mums ir pāriet uz to? Es domāju, ka kaut kur tas latviski tautiskais viņš ir kaut kur bišķi jāsaglabā. Jo, vismaz tautas dziesmi, kaut kādas noskaņas. Bet galvenais jau ir atrast arī dziesmiņā to piedziedājumu daļu, to frāzīti, kas viņiem, kam ir jāpielīp. Latvijas radio bērnu vokālais ansamblis Dzeguzīte pastāv jau vairāk kā 50 gadu. Kopš 1972. Gada ansambļa vadītāja bija mūzikas pedagoģa un diriģente Daila Martinsone. Tagad kolektīvu vada viņas meita Zigda Martinsone. Interesanti uzzināt, kuras dziesmas paši Dzeguzītes dziedātāji uzskata par vislipīgākajām. Vislipīgākā ir Mazputniņš telefona trāts, jo viņai tā melodija un tie vārdi ir ļoti skaisti. Trulītis, jo tur tāda ātra dziesma un ļoti forša melodija. Kas ir tas, kas jums patīk šajās dziesmās? Kad jau varētu būt tas ritms un tā mūzika un tā melodija ļoti jautra un tāda forša. Kopā ar Dzeguzēniem dziesmas iedziedājuši Latvijā pazīstami dziedātāji un dziedošie aktieri. Rihards Lepers, Emīls Balcers, Aija Andrējeva, Paula Saija, Ivo Grīsniņš Grīslis un citi. Un vispār liekas, ka šīs bērnu dziesmas un ko maestro arī šīs bērnu dziesmas, ko viņš rada, viņās visās iekšā ir tā bērnības nenotvarama tā skaņa, garša smarža. Un tas, man liekas, šajā dziesmā ir tas īpašais. Vispār burvība tajā, ka maestro savā vecumā un maziet Dzeguzēni savā vecumā izvedo kopā tādu jaunu kopdaļu, kur ir absolūts arī paaudžu atšķirības. Jaunā albuma vizuālo tēlu uzgleznojusi mākslinieca Kristīna Luīza Avotiņa. Botāniskā dārza Šķūnī Dzeguzītes diska putnu dziesmas atvēršanas svētkos viesojās Anete Lesīte un Igors Tūns no Latvijas televīzijas.